Šodien RTV kanāla ieraksta telpās valda absolūts klusums. Pirmo reizi Latvijā notiek kādas dokumentālās filmas surdo tulkojumi ieraksts. Šo darbu veic divi profesionāli surdo tulki. Ļoti interesants process tiešām. Jā. Un arī tas, ka mums savām tā ir pirmā pieredze, mēs tik nekad nebijām darījuši. Tik daudz tās kameras, bez pieredzes. Jāpadomā bija, kādas zīmes pareizākās izvēlēties, lai nedzirdīgu auditoriju saprastu, jo, ko dzirdīgais runā, tās tēmas, tās frāzes dažreiz atšķirās, tā doma atšķirās. Zīmju valodas tulki RTV ziņām skaidro, ka nedzirdīgiem cilvēkiem iespēja vērot filmu tieši viņiem saprotamā zīmju valodā ir ļoti nozīmīgi. Kad ir subtitri, tomēr to visu to domu nevar uztvert. Nu, tomēr ir savādāk, ja tam zīmēm parādi, viņiem ir skaidrāk var saprast to visu. Jā, jo dažreiz arī to subtitrus nevar paspēt izlasīt, un tad iznāk tāds pusaprauts teikums. Latvijas nedzirdīgo savienības pārstāvji RTV ziņām stāsta, līdz šim bijuši mēģinājumi tulkot atsevišķus raidījumus, animācijas filmas bērniem, arī mākslas filmas. Ikdienā sabiedriskais mēdijs nedzirdīgiem cilvēkiem tulko vien ikdienas ziņas. Dokumentālās filmas tiešām nekad nav tulkotas, un šāds piedāvājums ir pirmo reizi. Dokumentālās filmas ļoti viņus aizrauj, un viņiem ir svarīgi, ka tās ir viņu dzimtajā valodā, zīmju valodā, jo rakstu valoda un latviešu sarunu valoda viņiem ir kā svešvaloda, un ir svarīgi saņemt informāciju sev saprotamā veidā. Latvijas nedzirdīgo savienības pārstāvji arī uzsver, ja aktuālā informācija nedzirdīgiem cilvēkiem vēl ir pieejama, tad izklaidējošs saturs ar surdo tulkojumu ir liels retums. Mēs esam pieraduši, ka mums aktuālā informācija tikai zīmju valodā, jo nedzirdīgiem, piemēram, par izklaides iespējām vai atpūtas iespējām, nav informācijas zīmju valodā. Nav viņas. Tāpēc Latvijas nedzirdīgo savienība tiksies ar kultūras ministrijas pārstāvjiem, lai aktualizētu šo jautājumu, kā arī lai runātu par dažādu kultūras pasākumu pieejamību personām ar dzirdes traucējumiem. Kopā Latvijā nedzirdīgi ir aptuveni 2000 cilvēku. Jau šajā nedēļas nogalē RTV ēterā ar surdo tulkojumu būs iespēja vērot filmu Vai viegli? Lauri Jansone, Reinis Žagriņš, RTV. Ik rudeni esam pieraduši, ka lapas ir jāsagrābj, taču, kā izrādās, tādā veidā dabai nodaram tikai kaitējumu. Daba to noteikti nav vajadzīgs. Cita lieta ir cilvēks. Ja? Cilvēkam ir tāda no ārzemju pieredzes uz šobrīd varētu teikt saskatījušies, ka viss ir gluts un nolaizīts. Dabai ir paredzēts, ka tas, ko koks ir sastrādājis vasaras laikā, respektīvi lapas, kuras rudenī nokrīt. Ja? Tās turpat koka apkārtnē, kā mēs to arī šeit redzam. Ja? Laika gaitā kļūst pašam kokam par barību. Tikko tu atņem kokam to barību, ko viņš ir iecerējis sev nākošajam gadam ja? Vai turpmākajiem gadiem, tad būtu liederīgi šos te zālienus un šīs te vietas papildus mēslot. Ja tomēr ir vēlme lapas sagrābt, tad tās nav ieteicams dedzināt, jo tādējādi tiekot iznīcinātas dārzam nepieciešamās organiskās vielas. Pietam lielākajā daļā pašvaldību bioloģiskos atkritumus dedzināt ir aizliegts. Tāpēc tajās tiek iedzīvotājiem nodrošināta savākto lapu izvešana bez maksas. Taču, ja arī tādas iespējas nav, tās varot sasmalcināt ar zāles pļāvēju. Lapas pēdējo reizi, tā ka daudz maz ir jau, ja, pārbrauc ar zāliena pļāvēju. Ja, tad sasmalcinās, viņam ir labāk sadalīties. Un tās cietās lapas, kas ir ozolu lapas, arī kļavu lapas, kuras lēnāk sadalās pēc nokrišanas, ja tā ir mazāk uzkrītoša vieta, apsmidzina ar karbamīda šķīdumu. Tas palīdz lapām sadalīties. Ja negribas, lai lapas ir visapkārt, tad varam sabērt tieši apkārt stumbram vainaga projekcijas lielumā. Un tad labi būs abiem, gan dabai, gan cilvēkam. Šķiet, kā agrāk diskusijas par lapu grābšanu nebija, un šis jautājums aktuāls palicis vien pēdējos gados saistībā ar cilvēku pastiprināto vēlmi dzīvot dabai draudzīgāk. Agrākajos gados ja, neviens daudz nediskutēja, iedeva skolas klasei, ja, katram pa grābeklim. Ja. Skolas teritorija bija sadalīta, pieņemsim, ja, katrai klasei tankš, ja, un kārtībai būs būt. Pašlaik pasaule vispār šumējās, it kā zaļajā virzienā. Taču būtiskākais
esot vienmēr situāciju izvērtēt, kur iespējams lapas atstāt, taču no piemēram namdurvju priekšas lapas nogrābt, lai neveidotos vizuāli nepievilcīga ainava. Ramona Zariņevs, Cēzars, Red TV. Ik rudeni pulkveža Oskara Kalpaka mājās Madonas novadā tiek svinēti karoga svētki ar piemiņas brīdi, vakarā lāpu gājienu, savukārt visas dienas garumā sacensībām, kurās šogad par vietu uz goda piedestālu cīnījās 15 komandas no Madonas un Varakļānu novadu skolām. Šodien ir ierinda, šodien ir militārā stafete, šodien ir turismas, šodien ir orientēšanās, latviskā dzīves ziņa. Uzticamais draugs pie mums ir ar sunīšiem, ciemos treneri, kura rāda, kā sadarboties un kas palīdzētu bērniem arī komandā sadarboties. Spēka dziesma pirtiņā, patriotiskā dziesma, dari, ko vari par godu mūsu olimpiešiem, ko arī šogad neesam aizmirsuši. Tās aktivitātes, tas ir tāds rūdījums, kad gan fiziski tev jābūt spēcīgam, gan tev jāprot psiholoģiski ar sevi tik galā. Man vispār ļoti patīk, jo te var ar suņiem izteigāties, te var izskrieties, izrāpoties, izdziedāties. Tev patīk arī tās visas militārās lietas? Jā, pilnīgi patīk. Tu pats plānoji iestāties varbūt jaunsargos vai zemesardzē? Jā. Esmu ļoti patriotis, es saistos ļoti ar militāro, es vienmēr ļoti izbaudu militāro stafeti. Vienmēr ir forši, ļoti interesantas stafetes, vienmēr ir ko darīt, beigās noguris, bet tomēr ir garantēta labi pavadīta diena. Taču, kā atzīst uzrunātie, svētku pamatīdeja ir stiprināt nacionālo pašlepnumu un paaudžu vienotību. Galvenais ir cilvēku izveidot. Viņi veidojās kā šīs valsts pilsoņi ar zināmām spējām, zināmās situācijās darboties, kā to darīja Kalpaks, kā to darīja Kalpaka karavīri un arī karogu svētki. Tā ir šo cilvēku godināšana, bet savu šo cilvēku godināšanu mēs mācam, kādam vajadzētu būt šodienas cilvēkam. Patriotisku audzināšanu vislabāk var izdarīt caur praktiskām darbībām. Mums ir novēcies, jo mums ir šī Kalpaka dzimtās mājas, šī vieta, šī piemiņas vieta, šī vēsturiskā vieta, un tad jau vēstures mācīšanai nebūtu jēgas, ja mēs to nedarītu. Ramona Zariņevs, Cēzars, Red TV. Sijā VTU Valmiera informē, ka no 1. oktobra tiks slēgti vairāki sezonas maršruti no Valmieras, no Smiltenes un no Valkas autoostām. Savukārt no 1. oktobra līdz 31. oktobrim autobusi kursēs sezonas maršrutos. Valmiera, Brenguļa, Pūpoli, Valmiera no Valmieras autoostas 8:30 un 16:40 sestdienās. Valmiera, Gauja, Gaujmala, Valmiera no Valmieras autoostas 8:30 un 17:35 sestdienās. Plašāk uzņēmumu mājaslapā vtu.valmiera.lv.